Re! Viss ēters ir te! Ar Bernhārdu Zībertu tikāmies pirms 2 gadiem. Darba dienas pēcpusdienā. Gaišā, modernā daudzstāvu namā viņa paša izveidotajā frizētavā Matī, Ņujorkas centrā. Tolāk par pandēmiju nebija pat nojausmas. Varējām sarunāties bez sejas maskām. Un Bernhārda salonā vada ierastā draudzīgā, dzīvespriecīgā un vienlaikus ļoti profesionālā gaisotne. Bernhārds ir dzimis rīdzinieks. Viņa vecāki tagad dzīvo Zaķu muižā, bet viņš pats Latviju atstāja pirms vairāk nekā 20 gadiem, lai veidotu savu dzīvi te, Ņujorkā, pilsētā, kas vilina daudzus brīvību un virsotnes augstošus talantus. Man brālis šeit mācījās, braukāja ciemos. Un vienreiz es domāju, ka vajag atbraukt pašam. Apskatīties, kā te ir. Man te bija draudzene, un tad man palīdzēja iekārtot darbā. Gāja diezgan labi. Interesanti. Es biju domājis varbūt braukt atpakaļ, bet laiks paskrēja tik ātri. Un es domāju, laikam tomēr būs jāpaliek šeit un jāpamēģina, kādas ir emigrēt, kā citi to dara. Sākums nebija viegls, īpaši pirmie 2 gadi, bet tad, draugu iedrošināts, Bernhārds atvēra pats savu frizētavu, un kura tagad jau saņēmusi vairākas godalgas. Viņa klienti ir gan iedzimtie ņujorkieši, gan ārzemnieki, kas šeit raduši mājas, gan, protams, šeit dzīvojošie latvieši. Un vēl vairāk, tieši Bernhārds ir tas, kurš jau daudzus gadus sapoš Latvijas prezidentus un viņa dzīvesbiedrus, kad viņi šeit ierodas oficiālajās vizītēs un lai piedalītos ANO ģenerālās asamblejas sanāksmēs. Vaira Vīte Freiberg, es jau viņus pazīstu vairākus gadus, jau no paša sākuma pirmās prezidentūras, Iveta Vējones kundze, prezidenta Levitas kundze. Tagad ar Bernhārdu sazināmies atkal, kad pasaulē iestājušies jau pavisam citi laiki – COVID-19 pandēmija. Viņa vienīgā brīvā diena ir pirmdiena, un tad dienas pirmajā pusē atradis laiku sarunai, Bernhārds attālināti pastāst, kā viņam tagad klājas. Pirmos 3 mēnešus tikai nestrādājam līdz jūnijam, un tad jau mēs bijām atpakaļam vecā gaitā. Vienīgi tas, ka nebija pilna sodas. Protams, kad bija savas izmaiņas un korekcijas valdībā, paldies Dievam, kad palīdzēja atmaksāt aizdevumus un renti un tādas lietas. Bet arī nekas pāri nepalika. Tā kā nebija viegli. Cerams, ka būs okay. COVID-19 ierobežojuma dēļ Bernhārdam nācās atlikt arī lidojumus uz Latviju, bet tie būs. Viņš ir drošs, jo darbs ir ļoti svarīgs, bet arī saikne ar dzimteni joprojām ir cieša. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas.